Digitālās ēras jaunais gads. Tieši tik svinīgi atzīmējot fakta nozīmīgumu, daudzās Eiropas valstīs nodēvēta šodiena, 25. maijs, jo šis ir datums, kad spēkā stājas Eiropas Savienības vispārējā datu aizsardzības regula. Jaunais regulējums aizvadītajos mēnešos apspries daudz, raisot nemazums neskaidrību, ko nedrīksties darīt, kas nebūs ieteicams un kas būs jāvērtē katrā īpašajā situācijā. Būtiskāko mēģināsim atgādināt turpmākajās minūtēs sarunā ar Tieslietu ministrijas padomnieci datu aizsardzības jautājumos Jekaterinu Macu un Data Security Solutions vadītāja Andri Soroku. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jaunais gads tā kā svētkus prasītu. Svētki vai tomēr kārtīgs darba cēliens tagad priekšā? Pēc būtības daži darbi jau ir padarīti, bet daži darbi vēl priekšā. Jā, nu, līdzinājās sarunās tikai par jauno regulu ir dažādas neskaidrības bijušas, daudzas ir novērstas, citas no jauna varbūt ir radušās, es domāju, ka tas ir ilgāks process, bet kā īsti ir jūsu vērtējumā vai tā norma, nu, par kuru īsti līdz galam nav izpratnes par to, kā to piemērot arī, vai šī norma spēs sevi attaisnot līdz tam brīdim, kamēr nebūs šī pilnvērtīga izpratne? Pēc būtības visdrīzāk tas ir cilvēku bailes pirmām kārtām no regulas norādītiem sodiem, kas liek viņam domāt, ka ir kaut kas mainījies no otras puses, Fizisko personu datu aizsardzība nav radusies šodien vai pirms diviem gadiem. Pēc būtības jau iepriekš bija gan datu direktīva, gan mūsu fizisko personu datu aizsardzības likums. Tas ir līdzīgi, kā jums ir mašīna, jūs ar viņu braucēt kādu laiku, bet tad jūs nolemat viņu atjaunot, nomainiet motoru, akumulātoru, uztaisiet jaunu ādu salonu un tādu labu tuningu. Tas ir tas pats. Regula ir tas pats, kas ir bijis. Bet ar jaunu piesitienu, ar jaunu kvalitāti. Tunings, jā, labs vārds. Jā, bet nu, būtiskākais noteikti ir tas, ko šī regula katram no mums nozīmēs ikdienam. Man, piemēram, vakar telefons nepārstāja pīkstēt no neskaitāmajām izziņām no dažādām lojalitātes programmām, kur esmu reģistrējusies, kas aicināja nu, tad vai nu, turpināt reģistrēties vai nu, nedarīt to. Un pēc būtības jūs arī redzēsiet, cik daudz kompānijas un visādas arī citas organizācijas apstrādā jūsu datus. Ko paredz regula? Regulas galvenais mērķis dot cilvēkam vairāk iespēju kontrolēt un zināt, kurš ņem manus datus un ko ar viņiem dara. Jā, tātad godprātīgs ir izmantojums. Andri, starp citu par datu aizsardzības pasākumiem, jūs pasākums rīkojat jau ne pirmo gadu, es saprotu, kaut kādi gadi pieci varētu būt šajā jomā skaidrojoši. Jūs skatā, ieskatā arī šī neskaidrība ir pārspīlēta, pie ko mēs šobrīd esam nonākuši. Labrīt, pasākums pēc būtības mēs rīkojam jau 9 gadus. Pat vairāk, jā. Mēs katru rudeni veidojam tā kā kiberdrošības pasākums, kuri apskata tā kā vairāk no tehnoloģiskās puses, bet nu, tā kā datu drošība ir tā kā, nu, tiksim, kiberdrošības sadaļa, nu, tad pēc būtības mēs 5 gadus atpakaļ izveidojām arī tieši šo te pasākumu, mums ir, nu, tā kā, nu, 5 gadu jubilē šogad. Nu, jā, es īsti par to neskaidrību, vai tā neskaidrība tiešām ir pārspīlēta, ņemot vairāk jūs pie skaidrošanas un pie šī procesa aktualizācijas esat gadu no gada atgriezušies, un tagad mēs esam nonākuši pie tā, ka, nu, gandrīz, nu, es nevarētu teikt, ka nevienam, bet ļoti daudziem, nu, tomēr nav skaidrs par to, kas notiks. Ir skaidrs, ka regulai ir gan piekritēji, gan arī tie, kas nu, nav īpaši apvienāti. Un, teiksim, ņemot vairāk to, ka regula visvairāk skar tieši uzņēmējus, kuriem tagad ir nu, jāsāk drusiņi savādāk visu darīt un domāt, un jāpiesaista papildus konsultanti, jo ļoti daudzi nu, īsti vienmēr ir cerējuši uz veiksmi un izdošanos, ka nekas ar viņu teiksim, apstrādātajiem klientu datiem vai sadarbības partneru datiem nekas slikts nenotiek. Tad tagad viņiem ir jāievērš vesela virkne ar visādām tā kā, nu, teiksim, darbībām. Viņiem ir jāievērš tehnoloģiskie kaut kādi risinājumi, viņiem ir jāpārskata savi biznesa procesi, viņiem ir jāpārskata viss, kas ir saistīts tieši ar juridiskajiem jautājumiem un tā tālāk. Un skaidrs, ka nu, uzņēmējdarbības vidē, lai arī nu, teiksim, paaugstinātu starptautisko konkurētspēju, šīs visas darbības nāks par labu. Bet, nu, protams, kad ir arī nu, teiksim, šie visi darbi jāpadara, un tur ir kaut kādi nu, teiksim, izdevumi arī paredzami. Nu, tas prasa resursus laiku, protams, resursu. Un tas var, zinām, arī neapmierināt un prasīt. Bet būtisks jautājums, kas ir tas svarīgākais, ko līdz šim varēja darīt un tagad nevarēs? Attiecībā gan uz katru no mums, kā privātu personām. Drīkstēju un nedrīkstēs, ja teiksim tā. Drīkstēju un nedrīkstēs. Pēc būtības regula nepasaka, tā nav nekā tāda, ko jūs kādreiz varējat darīt un tagad nedrīkstā darīt. Tas, ko pasaka regula, ja jūs kaut ko dariet, tad jums jābūt caurspīdīgai darbībai, jums ir daudz vairāk jāinformē cilvēks un jāļauj viņam iespēja atteikties. Pieņemsim saņemt reklāmas.
Tas ir attiecībā uz reklāmām. Ko darīt, piemēram, tiem vecākiem vairākus gadījumus lasīju? Bērnudārza audzinātāji saka, vairs nekādas WhatsApp grupiņas, jo tur datu aizsardzība netiek ievērota, nedrīkst sarakstīties, audzinātāji nedrīkst būt grupiņā. Tas ir pamatoti vai tas ir pilnīgi aplami? Pēc būtības tas nav pamatoti, jo mums ir jānošķir, ka regula attiecās uz tām darbībām, kas vai kuras veic kompānijas, kuras veic komerciāliem darbībām, nevalstiskas organizācijas, valsts institūcijas. Ja mēs kaut ko darām mūsu privātajām vajadzībām, mūsu maisaimniecībai, uz to regula neattiecās. Fotogrāfija sociālajos tīklos, arī piemērs, kas ļoti bieži ir cirkulējis, it kā mans nu, privātā iniciatīva, tajā pašā laikā es publicēju, nāku tātad masāns ar savu vēstījumu, un tur fonā varbūt cita cilvēka. Kas Jā, tad? Bet tik un tā jūs to publicējat, lai parādītu saviem draugiem to bildi, varbūt arī visai pasaulē to bildi, jūs nepelnāt uz tā, jūs nereklamējat sevi, līdz ar to tas ir personiskām vajadzībām. Protams, cilvēks, kurš varbūt ne tikai fonā vai ir kaut kādā bildē kopā ar jums, jūsu draugs var pateikt, es tur slikti izskatos, lūdzu izdaršu to bildi. Tā vairāk nav regula, tā ir drīzāk cilvēku ētiskas attiecības. Kas ir bijis arī pirms tā? Jā. Visos laikos. Ja es gribu savu priekšnieci apsveikt kādā zīmīgā jubilejā, publicējot sludinājumu laikrakstā, piemēram, vai ievietojot sludinājumu radio rullītī, vai es to drīkst darīt? Nosaucot vārdu uz vārdu. Ja tā, ja jūs esat kā privāta persona vēlaties viņu apsveikt, tad jūs to varat darīt, jo jūs esat privāta persona un uz privātās personas personiskajām vajadzībām regula neattiecās. Ja jūs esat pašvaldībā vai jūs esat Latvijas televīzija, kur vēlās katru savu darbinieku apsveikt jubilejā, tad pirms tam jums jāsaņem tā cilvēka piekrišana, jo varbūt viņš negrib, lai kāds zinātu, ka viņam tieši šodien ir dzimšanas diena. Vēl arī jautājums ir izskanējis par to, ka kaut kādas nepilnības jaunajā kārtībā iespējams jau ir apzināts šai kārtībai tiekot izstrādātai un pieņemtai. Vai ir jau tagad tādas lietas arī zināmas, ar ko nu, nāksies sadzīvot, nu kā ir tā ir, bet regulā tās ir ieaustas? Pēc būtības šobrīd par to vēl prāgru spriest, jo regula tikai šodien pirmo dienu ir uzsāktas piemērošana, mums ir jāskatās, kā tie noteikumi stāsies un darbosies praksē. Jo mums ir jāsaprot, ka regula ir tiešas piemērošanas tiesību akts. Viņš ir viens likums visām 28 Eiropas Savienības valstīm. Līdz ar to arī visām šīm valstām būs jāskatās uz tiem jauniem noteikumiem. Šodien plašs fórums Nacionālajā bibliotēkā tieši arī par datu regulu. Uz kādiem jautājumiem varēs rast atbildes? Par kādiem tematiem diskusijas? Pēc būtības. Kā es jau teicu, bez būtības regula tā kā sastāv no nu, šīm trijām galvenajām lietām. Tas ir juridiskais, administratīvais un tehnoloģiskais. Un te mēs veidojām šo saturu tā, ka nu, katrs nozars speciālists no dažādākajām organizācijām varētu nākt vienkārši pēc savas šīs te, nu, profesionālās darbības, tad varētu atrast kaut ko interesantu pats sev. Respektīvi, nu, tur būs tēmas, kas būs tieši konkrēti ar mārketingu saistītas, būs tēmas, kas būs konkrēti saistītas ar juridiskajiem visiem jautājumiem, ar riska pārvaldību, ar auditu, ar tehnoloģiskajiem jautājumiem, kas ir saistīts ar, piemēram, to pašu personas datu atrašanu, un, teiksim, lai pēc tam zinātu, ko ar viņiem darīt un tā tālāk. Mēs tā kā apzinājām vairākus simtus organizāciju visā teiksim, Eiropā, mēģinājām rast un izveidot šo saturu tādu visatbilstošāku, lai pēc iespējas plašāk pārklāt. Mums būs 8 paralēlās sesijas. Vairāk kā 60 prezentācijas un speciālis no pasaules. Tad diezgan lielās niansēs varat uzzināt, ka mēs šeit pārmājām pāris piemērus. Tā konferencija noteikti būs daudz dažādas. Ļoti daudz materiālu. Varēs sekot līdz tiešsaistē, kurā vietnē? Gan YouTube, gan Facebookā, gan LMT straumē. Jāmeklē ir informācija mājaslapā digitālaera.lv. Digitālaera.lv. Viss ir bez maksas, un pēc tam būs arī redzamas tieši ieraksti visi un tā tālāk.